Latviešiem. Tā ir skaita 15 gadīgiem pusaudžiem un 90 gadus veciem cilvēkiem. Dāmas un kungi, varat būt pārliecināti, ka pēc šādu pārbaužu rezultātiem Latvijas pilsoņu skaits samazinātos vairākas reizes. Latvija ir vairāk nekā 300 tūkstoši nepilsoņu. PCTVL aicina nepārbaudot latviešu valodas zināšanas pilsonību piešķirt visiem, kas šeit dzimuši vai vecāki par 60 gadiem un vairs nespējot ietrenēt mēli locīt valsts valodā. Tas ļoti saniknoja oponents, kur pārliecināt, ka šādi cilvēki nevēlas runāt latviski. Vēl pirms 20 gadiem, tas ir neatkarības sākumā, šie cilvēki bija stipri pajauni. Pirms 20 gadiem, tad arī viņi bija nespējīgi. Un 20 gadus viņi nav spējuši iemācīties pat kārtīgu labdien pateikt. Un viņiem dosim pilsonību. Redzot, ka naturalizācijas logu līdz galam neatvērt, kreisie ķērās pie citas prasības. Nepilsoņiem jādod iespējas ietekmēt saimnieciskos procesus pašvaldībās, turklāt vietvarā viņiem jāļauj runāt dzimtajā krievu valodā. Citādi Latvijas demokrātija varot pielīdzināt verkturu valsts līmenim. Te gan jāatzīmē, ka daļai viergai tikai piešķirtas brīva pilsoņa tiesībās. Totas daļai nepareizas etniskas izcelsmes pilsoņai ierobežot tiesībās komunicēt dzimtajā valodā un pat izdomāja priekš viņam speciālai valodas inkvizīcijā. Abas politiskās prasības tika norādītas, tomēr atklājās, ka Saeimā bez saskaņas centruma PCTVL arī mācītāja partija ar deputātu, kas vēlas atcelt naturalizāciju un atbalsta pašvaldību krieviskošanu. Par satversmes grozījumiem balsoja deputāts Anatolijs Mackevičs. Līdzīgi domājošu Ainaša Lesera partijā gan neesot vairākums. Es domāju, ka procentuāli, jūs redzat, kad viens balsoja, tad tas ir 10%, ja mēs esam 10. Saeimas kalendārā ir vairāk datumu, kad pastiprināti tiek debatēts par nacionāliem jautājumiem. Nākamie politiķi dienas kārtībā ir 16. marts un 9. maijs. Jānis Eglīts, Ingmārs Stankevičs, TV.